tēma – veiksmīga ģimenes attiecība noslēpuma. Kad mēs noklausīsimies līdz beigām, mēs uzzināsim, sapratīsim, es domāju, kas rada veiksmīgas attiecības ģimenē, uzzināsim veiksmīgas ģimenes noslēpumus. Gribam būt veiksmīgi. Gribam būt svētīgi. Lasam, Ijaba 15.4. Tiešām tu iznīcini Dieva bijāšanu un nicini pielūkšanu Dieva priekšā. Neticīgie cilvēki, neticīgie cilvēki, bezdievīgie cilvēki. Nelūdzas, jo viņi nebaidās Dievu. Nebaidās Dievu. Viņiem nav dievbijība, tāpēc viņi nelūdzas. Kāpēc tad viņiem jālūdzas? Viņi nelūdzas, jo viņiem nav mierinājums no tā kunga. Bez Dievu. Viņi nelūdzas, jo viņi nebaidās Dievu, nebijās Dievu. Nav dievbijība viņiem. Tiešām tu iznīcini Dieva bijāšanu un nicini pielūkšanu Dieva priekšā. Dievs runā tur par neticīgiem, par bezdievīgiem cilvēkiem. Viņi nemāk novērtēt Dievu. Šitas viss novedīs mums pie saprašanas, kā mēs varam iemantot svētību, kāds ģimenes ir svētīts. Tāpēc jāklausās uzmanīgi, lai tas novedīs pie tās vietas, ka mēs sapratīsim, uzzināsim veiksmīgas ģimenes noslēpumus. Jo neticīgie cilvēki bezdievīgi nelūdzas, jo viņi nebaidās Dievu. Kāpēc tad viņi nelūdzas? Nelūdzas, jo viņiem nav mierinājums no Dieva, kā es teicu. Tu teici, ka viņi ir nolikuši malā bailes, viņi negrib baidīties Dieva. Negrib baidīties Dieva. Viņi netic tām visām vietām, tāpēc viņi dzīvo kā pa pala. Kā liktenis lēmis, kā saka, nevis. Bez bijības. Tālāk, Ieva 27.10 rakstīts, vai viņš var prieku dabūt pie tā visvaranā, vai viņš var Dievu piesaukt katrā laikā. Viņi nelūdzas, jo neatrod mierinājumu pie tā kunga. To mēs varam arī šajā nodaļā saprast. Šajā pantā. Katrs cilvēks, kas nelūdzas, nebaidās Dievu. Nelūdzas, neatrod mierinājumu pie Dieva. Un Ieba 27. nodaļa 8. pantā rakstīts par to, ka Iebs apliecina savu ticību un Dieva sodību par netaisniem. Par Dieva sodību par netaisniem. Par netaisniem, tas ir cilvēki, kas nav atdevuši savu sirdi Dievam. Tas nav taisnot. Jo kāda ir blēdnieka cerība, ka Dievs atņem un aizrauj viņa dvēseles? Vai viņš varēs Dievu piesaukt jebkurā laikā? Lasām 8. nodaļu, 9. un 10. nodaļu, Ijab 27, 8, 9, 10. Jo kāda ir blēdnieka cerība, ka Dievs atņem un aizrauj viņa dvēseli? Vai Dievs klausīs viņu saukšanu, kad viņam uznāk bēdas? Vai viņš var prieku dabūt pie tā visvaranā, vai viņš var Dievu piesaukt katrā laikā? Viņi nelūdzas un tāpēc neatrod mierinājumu pie Dieva. Neticīgi cilvēki, bezdievīgi cilvēki, reliģiozi cilvēki, kam nav attiecības ar Dievu. Viņi nelūdzas un viņi nerod mierinājumu pie Dieva. Nelūdzas, viņiem nav dievbijība. Ja mēs nelūdzamies, mums nav saprašana par Dievu. Vienkārši sarunāties ar Dievu. Nav jau obligāti jālūdz, kad kaut ko visu laiku atras. Vienkārši sarunāties Dievu, attiecības ar Dievu, tas domāts. Kad tu vienkārši kontaktējies ar Dievu, runā kā ar savu draugu. Bet bezdievīgiem cilvēkiem, neticīgiem cilvēkiem nav tāds attiecības ar Dievu, tāpēc viņiem arī ir problēmas daudzās lietās. To mēs arī sapratīsim vēlāk, kas attiecās arī uz ģimenēm, uz vispār, jo tas viss attiecās. Tās ir rakstvietas no Bībeles. Kas ir, kad cilvēki nelūdzas, kas ar viņiem ir? Jo katram no mums ir cilvēks ģimenē pareiz vai tuvinie, kas nav glābti. Katram mums ir kaut kādi reliģiozi cilvēki,
mums ir jābūt nomodā, jādara viss iespējamais, es saprotu, viss iespējamais un pat neiespējamais, lai tie cilvēki tiktu izglābti. Negribētu, lai mūsu radinieki visi tika glābti, visi bērni, visi vecāki, kam nav glābti, visi tuvinieki, brālēni, māsīts. Jo tie cilvēki, ja viņi nav ar Dievu, viņi nesaprot, ne? Viņiem nav saprašanas par Dievu, pareizi. Viņiem nav saprašanas par Dievu. Un ja cilvēkam nav saprašanas par Dievu, viņi atrodas verdzībā. Nav tā, ka viņi atrodas grēka verdzībā, atkarība verdzībā. Alicis, nav tā, ka cilvēkiem, ja nav saprašanas par Dievu, ja viņi nelūzas, ja viņiem nav attiecības ar Dievu, viņi atrodas verdzībā. Viņi verdzībā atrodas. Kaut kādā verdzībā viņi vienmēr ir cilvēks. Kaut kāda atkarība viņam mērķi būt, ja viņam nav attiecības. Viņi nepiesauc to kuņu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi neatzīst Dievu. Daudz cilvēku neatzīst Dievu. Diemžēl. Bet mums ir jādara viss iespējamais, lai tie cilvēki atzītu Dievu. Un kas mums ir jādara? Kaut kas jādara? Un ja cilvēks neatzīst Dievu, viņam nav arī lūkšanas. Viņi nelūdzas. Kā viņi lūksies, viņi neatzīst Dievu. Cefānijas. 1.6 rakstīt Cefānijas. Cefānijas 1.6 rakstīt. Un kas atkāpjas no tā kunga, un kas nemeklē to kungu, un pēc viņa nevaicā. Viņi nelūdzas tāpēc, ka viņi ir atkāpušies, atkrituši no tā kunga. Kad cilvēki ir atkrīt no Dieva, atkāpjas no Dieva, arī tad viņi nelūdzas vairs. Man ir pazīstami cilvēki, kas ir nākuši uz draudzi, vairāk nav ar Dievu. Ja lūdzu, lai viņi atgriežas. Lai viņi atgriežas. Tēvu mājās, lai atgriežas. Debes Tēvs, viņas gaida ar atplēstām rokām. Viņi spērs viens soli, viņš 10 pretī. Atceries, kā pazudušām dēlam, ka viņš nāca atgriezās pie tēva. Viņš nāca pretī, tēvs palika skrēja viņam pretī. Viņš pagāja viens solis, tēvs 10. Šitā viņam skrēja. Dievs jau tāpatās nāk pretī, ja mēs atgriežamies pie viņa. Atgriežamies. Tāpēc mums vajag lūgt. Lūgt par tiem cilvēkiem, lai viņi atgriežas. Viņi atkāpjas, un Dievu netiecas pēc viņa. Un es jums gribu parādīt, kas notiek, kad cilvēki nelūdzas. Tur ir rakstvietas, kas notiek, kad cilvēki nelūdzas. Alicīt, paskaties, Ijaba, 21. nodaļa, 14.21. Tas ir brīdinājums visiem cilvēkiem. Tas nav kaut kāds nosodījums vai kaut kāds tāds, tas ir vienkārši lai cilvēki ņemt vērā. To jau saka Bībele. Neesi kādu sodu, neesi kādam grib kaut ko pārnodarīt. Vienkārši es lasu, kas ir rakstīts Bībelē. Viss jāsalīdzina ar Bībeli, ko mēs runājam. Un sāksim lasīt no 14. panta un apskatīsimies, ko saka Bībele. Taču tie sacījuši uz Dievu, nos no manis, jo tavus ceļus mēs negribam atzīt. Neticīt cilvēki bez Dieva, viņi negrib atzīt Dieva ceļus. Viņi saka, nost no viņiem, lai Dievs iet nost. Viņi negrib atzīt. Kas ir tas vissvarenais, viņi saka, ka mēs tam kalpotu? Kāds labums mums atlēts? Ko lai mēs viņu piesaucam? Kāds labums mums atlēts, ka mēs tam kalpotu? Kas ir tas vissvarenais? Viņi negrib atzīt Dieva ceļus. Cilvēki. Un skaties, kādi ir augļi tam, ka neticīgs, bezdējīgs cilvēks nelūdz Dievu. Te rakstīts tā, 16. pantā. Bet redzi, bet viņu labums nestāv viņu rokā tādēļ bezdievīgo padoms, lai tālu nos no manis. Zini, kas notiek? Ja cilvēks nelūdzas, viņš nevar saņemt padomu no Dieva. Ja tu nelūdzies, Dievs ar tevi nerunā, saproti? Viņš tev nedos padomu. Tu, piemēram, gribēsi kaut ko darbā iestāties vai kaut kur, nu, kaut ko izdarīt. Bet tu nesaņemsi, ja tu nelūdzies, nesaņemsi padomu no Dieva. Tu vari nepareizi lēmumus pieņemt dzīvē, nepareizi soļus spēt. Tāpēc, ja tu nelūdzies, tev nav padoms no Dieva. Bet, ja lūdzies, ir padoms no Dieva. Viņš pat naktī atnāk, sapnī, un tev pateiks, kas tev jādara, vai tu pareizi darīsi vai ne. Man tā bija nesen. Man tā bija.
Es jau izdarīju vienu lietu, jā, nu, es izdarīju vienu lietu, un man likās, ka viss ir pareizi, viss ir labi, un es naktī guļu, un pēc tam es no rīta pamostos, man sapnis kaut kāds atnāca tāds, tā kā no Dieva. Es sapratīju, ka no Dieva skaidrs, tad sapnis no rīta pamostos, un man pateica, ka man nav tur jāiet, nav tas jādara, un es nedarīju. Paklausīju, kas man atnāca sapnī, man tā pateicīja. Padomus no Dieva, ka man nebija tur jāiet. Un pēc savas kļuva priecīgs, bet neaizgāju tur neizdarīt. Jā. Tā kā Dievs dod padomu. Kad mēs viņu lūdzam, tas attiecības ar viņu, viņš dod padomu. Viņš dod dievišķu virzienu. Vai tas ir no Dieva vai nav? Jo mēs jau paši varam soļas spēt arī nepareizi. Un arī var sātais mums apmānīt. Viņš jau arī kā gaismas eņģels var nākt. Un ja tu tev nav attiecis uz Dievu, viņš tev arī var kaut ko pateikt, un tev liekas, viss ir, tas ir no Dieva, ne? Beigās, ai, ko es viņu tevi tādu jūtu. Dažiem no jums tas nepatiks, ko es tādu saku. Bet tā, to saka Bībā. Tu par tādām lietām runājām Bībā. Tie cilvēki, kas nelūdzas, aprecas parasti ar nepareizi cilvēku. Nē, īstenībā, ko smējies? Un kad jūs aprecīsies tam nepareizi cilvēku, jūs paskatīsieties atpakaļ un būsiet pārsteigts, kāpēc tas tā noticis. Pat, kad tu lūdzies, Dievs tev iedos pareizo cilvēku īsto, ko dzīvi. Viņš tev dos virzienu, viņš parādīs, ar kuru tev jābūt kopā. Vai nepareizi cilvēku iedot, Dievs, ja nelūdzies. Un kad rodas problēmas laulībā, tad vajag atcerieties, kā viss tās sākās. Vai mēs patiesībā meklējam Dievu tajā laikā. Ja tu meklēsi Dievu, tad tava laulība būs svētīta. Un mīlestība vien stiprāk un stiprāk paliks. Jo, ko Dievs ir savienojis, tad cilvēkiem nebūs šķirts. Ziniet, ka Dievs dod tādu mīlestību. Viņa nevis paliek mazāk, zin kā pasaulē. Padzīvo gadiņu saviem mazāk, mazāk tā mīlestība vajagās šķirās. Un, jā, no sākuma bija, no... Kad tu esi ar Dievu, Dievs tev mīlestību man vien stiprāk, stiprāk audzē. Viņš stiprāk. Un kur tā trīskārša augla, to nevar pāraut, zini? Tur pa vidu ir Dievs, tur trīskārša augla. Tu, tava sieva, piemēram, un Dievs pa vidu. Trīskārša augla, to nevar pāraut, tik viegli. Spēcīga laulība, kur ir Dievs par vidu, laulībā, kur ir Dievs. A, ja nav Dievs pa vidu, tad, tad nav tā augusti. Tad miesa tikai. Jā, miesīgie darbi, jūtas, emocijas, dvēseliskie, pārdzīvojumi, paiet laiciņš, ai, man vairs nav jūtas, jašķirās, paskatījies uz otru, vai, cik tā ir skaist, neko man jūtas, un šķirās un skrien tai pakaļ. Un tur atkal paiet laiciņš, atkal jūtas pazūd, un atkal citi. Un tikai skrājumā viens uz pie otrs, un tik visu laiku meklēt, un tik vietas pēc tām dvēseliskām, miesīgām iekāriem, iegribām. Un nekur nav labi. Nav, nekur nav labi, un nekad nav labi. Un viens laiku tikai neapmierināts, un, un bērni paliek bez vecākiem, un, un tā ir. Visi dzīvi brūk kopā, un, un paši cieši, paši raud. Vienmēr jau viens raud, saprot? Jā. Viens jau, kas aiziet, tas jau neraudās, tas viens, kas aiziet, tas cik. Bet tas, tas otrs cilvēks, kas paliek viņš viņam, viņam ir pārdzīvums, viņam sirds sāp, viņš tājas pašnāvības, tur visāds pēc tam, un viņam sirds sāp, es viņu dvēseles sāp, aizgāja prom tūs cilvēks. A tas, kas aizgāja, protams, viņš jau nedomā par to. Nu jā, bet, kad mēs aprecamies, mēs jau dodam solījumu, gan priekos, gan bēdās, būt kopā līdz nāmušķirs. A to vārdu, nu tikai par tukšo pateikt. A īstenībā Jēzus teica, ja tu teici jā, jā, lai tavs jā, jā, un nē, nē. Ja tu pasaki jā, tad arī tu iesi pie tiem vārdiem. Tu pateici, ka tu priekos un bēdās būs kopā. Ko tu maini pēc gadiem tos vārdus? Tad apsolī, neiet kopā. Neiet kopā. Tāpēc jau Bībele ir tāda lieta, kas mūs māca. Tāpēc vajag meklēt Dievu, lasīt Bībeli, Dievu vārdu, viņš to parādīs. Pareizot cilvēku, ja Dievs tevi iedos, tad... Sātens nezādīs tavu laulību. Ja abi lūks Dievu kopā. Ja abi lūks. Abi, ja lūks. Bet arī es pēc tam tālāk vēl pasāršu, kā ir. Ir arī svētības, kad, nu,
uz arī neticīgi cilvēki, ja tu esi jau precējies ar neticīgi, kamēr tu esi kopā, tu neticīgi cilvēki, viņam arī no tevīm ir svētība. Jā, viņš svētības. Savu tevīm. Mm-hmm. Un arī bērni arī savu tevīm ir svētība. Bībelē to saka, savu tevīm, savu iedomājies savu tevīm. Mm-hmm. Visi, un visi nāk pie Dieva alaika. Tu ir jāpagaida. Es jau zinu, viss nāk. Man jau nāk pamazām. Jā, jā, pamazām. Vien, pa vienu vienu. Nāk, nāk. Tika. Uzreiz jau viss nevar, tā pamazām. Bēdīgi ir pareizi tādā ģimenē, kur ir bezdievīga ģimene. Bēdīgi, ka puika nopērk mašīnu, un mašīna vairāk bauda nekā meiteni. Zin? Nav redzējis? Nopērk mašīnu, un tā mašīna skrūvē, un priekšā pakaļ, un tā meiteni pēc tam. Mašīna viņam svarīgāk par meiteni. Nav jāroši tāds gadījums. Mātiņa, tev tā nebūtu. Mašīna svarīgāk par meiteni. Nopērk mašīnu BMW, un tik tā mašīna viņam ir tā kā... Oi, pa meiteni aizmirst. Meiteni, tad nevajag. Otra plānā. Meiteni ir mašīna. Viss tur to mašīnu skatās, pārbauda. Viņam ar mašīnu ir labāks attiecības nekā to meiteni. Viņš tā ir mašīna, tad to mašīnu vien tik sēž. Atnāk no darba, es skatās, ka to mašīnu vien tik nemāc. Meiteni mājās vien pats sēž, bēdī. Viņam mašīna, viņš tur pucē. Kaut viņš to meiteni tā pucētu. Tā tur... Viņam ar tā mašīna attiecības ir desreiz labāks nekā ar meiteni. Tā ir. Tā ir novērots. Un pēc tam apricis viņš šķiras cilvēkā. Tāpēc, kad mēs lūdzam Dievu, Dievs mums parāda, kā mums darīt, ko darīt. Tāpēc mums jābūt lūdzīm. Es tev saku, es sapnī. Sapnī pat Dievs parāda. Sapnī viņš var parāda lietas. Kā rīkoties. Es vakarā domāju, nu viss es tā darīšu, kā es tur pieplānoju, es tā viss tā domāju. No rīta pamostas sapni, sapnis no Dieva, pamostas. Nē, ko es vakar domāju, es domāju, vai kur tā galva un bija. Redzēju sapni, no rīta pilnīgi cits domas, no rīta pamostas. Nu kā man tā, vakarā bija tāds, no rīta tāds. Dievs sapni atnāca, parādīja. Eņģeļi vai kā, atnāca sapni un... Jā, jā, runa, sapnī runā. Nevienmēr, bet gadās. Un bija tā, tieši šajā nedēļā. Aigās zina. No rīt pamostās, pamodos un pavisam citas domas uzreiz. Tāpēc Dievs mums dod tāds lietas, ko darīt un ko nedarīt. Viņš pasaka, nedari to, nedari to. Nedari to, nedari. Es jau kā tūkšos reiz to stāstu. Es jau 10 gadus kā neju spūdumālu. Nē, uz futbolu saujoties. Man Dievs pasaka, lai neiet, un es neeju. Es jau nesaku, ka es kaut kāds svētais un kaut kāds baigais pareizais. Vienkārši man Dievs tā runā, lai es neiet, un es neeju. Uz futbolu, ne uz vecāķiem, braukt, nereiz nav bijis. Vienreiz bija, ka bija neformālais pasākums. Puikām bija Jūrmalā, Majoros futbolu spēlē. Tur bija futbolē neformālais pasākums. Tur bija draudzē Krista pasaulē, un tur bija puikām, bija, mums tur bija jāspēlē futbols, un es atbraucu uz futbolu. Un, bet nestāstīšu, kas tur pat bija, bet nu labi. Bet... Arī izstāstīt. Jā, nu var izstāstīt. Un taisni, spēlējam to futbolu, jā. Kristieši, visi puikas, visi spēlē futbolu. Un apguļās divas meitenes, tieši, kur mēs spēlējam futbolu. Un novēl krūšturus, viena. Viņa tā no sākuma noguļās uz tiem krūtīm noguļās. Pēc tam pagriežās tas aulītis tā stiprā uz muguru, pliki, puki. Un mēs visi kristieši, visi tā, visi dievticīgi, dievbīgi cilvēki, visi galvas šitā muzejā, mēs jau neskatāmies, mēs esam dievbīgi, neskatāmies. Tikai šķielē. Bet redz, ka šķielē. Un tagad viss tas Jūrmalā tas pasākums beidzās, tas futbols, tad braucam atpakaļ uz Rīgu. A viens no mums, no brāļiem, Kristuvis teica, Nepricējies, viņš saka, es palikšu te Jūrmalā, pastāgāšu par plurmu. Es domāju, laikam jau ieteikt, tā bija, nu, bija tā. Nē, nu tas jau nav nekas, varbūt nosūlēt, bet kārības rada. Man, piemēram, varbūt tāpēc man Dievs neļnieku tur braukt. Nē, jā, varētu. Es paņemu savu deķīti,
bļoda ar ūdeni un iet dzelzceļa malā. Tur apuņos man tur pie mājām dzelzceļa, izklāja deķīt, saules spīd, uzgāžu ūdeni visu un sāļojos. Un citreiz uz ezeru malā aiziet tur. Bābelīte, tur tā nav tik traki. Nu tā, bet nu, tā man Dievs saka, es klausu, bet ne jau katram viņš tā saka, varbūt citam nekāds problēmas. Bet noteikti, ka man ir problēmas, znači te viņš man tā brīdī. Znači, kaut kāds man ir varbūt. Es nezinu pats, bet ka viņš man... Nē, tas tā ir traki tajā ja. Pludmalā. Ja. Es gāju ar vecrīgu tur kāds ja. Pārs, kur viena dejo. Es saku, aizēju uz pludmalu, tu tur labāk striptīnu redzēju. Tāpēc laikam man neļauj, lai es tur nekrīt gavērās kārībās vai kaut ko, es nezinu. Man točno tā ir. Es nav bijis un es tik tā paskatos atpakaļ, un man tā ir un aigi zina, nereiz nav bijis. Nu, cits vai braukt, viņam varbūt nekas, bet es ne. Tāpēc Dievs dod mums gudrību, Dievs mūs pasargā, aizsargā, Dievs virza mūsu. Viņš kaut kā iekšēji balss pasaka tā. Nu, viņš jau nesaka tā, no debesīt dzirdamās balss. Viņš tā kaut kā iekšā tāds pamudinājums, kaut kā tāds ir. Nav tā, ka no Dieva kaut kāds iekšējs tāds. Tu saproti, ka tas tev nav jādara. Dievs brīdina. Tas bija pirmais. Tagad numur divi paskatīsimies uz 17. pantu. Uz 17. pantu šī ietu 21. nodaļā 17. pants. Cikārt tad izdzies bezdievīgo gaišums. Cikārt tad izdzies bezdievīgo gaišums. Te runāt, ka tiem cilvēkiem, kas nelūdzas, kas nav ar Dievu, ka no attiecības ar Dievu, ka viņiem nav Dieva gaisma. Dieva gaisma. Te ir runa par cilvēkiem, kas nelūdza. Viņi domā, kāpēc man jālūdz? Es nelūkšu. Tāpēc viņam arī nav padoms no Dieva, kā mēs teicām. Viņiem arī nav Dieva gaisma. Nav Dieva gaisma. Viņi atrodas tumsā. Viņiem ir mīļa tumsas dārba. Miesīgi, visvēlāk miesīgi. Nav gaismas. Zin kā, Dievs ir gaisma. Mm-hmm. Bet viņi tumsas dārgi vairāk patīkamā. Tā Bībala saka. Viņi pastāvīgi ir tumsā. Un viņi neredz to, ko viņi dara. Nesaprotu. Un nezinu, kur viņi iet. Es jau, ka bija pēc Dieva, man tas pazabīja. Es jau atdzīvoju pilnīgā tumsā. Tad atzīstos godīgi pilnīgā tumsā. Es pat nesapratu, ko es daru, kur es eju citreiz. Visādas muļķības tik vien... Muļķības vien tik prātā bija, īstenībā, es atceros. Visu laiku gribas kaut ko slikt tādu. Nu, kaut ko nepareiz darīt, visu laiku gribas. A pašam tā neliekas, nu, zini. Jo tev nav kas padomdomi. Lasām tālāk, un postiem uznāk, ka Dievs tiem liek valgus savā dusmībā. Un postiem uznāk, ka Dievs, tu rakstīts, tiem liek valgus savā dusmībā. Ieba 2.1.17. Viens ir Dievs. Dusmīgs ir. Nav tikai mīlestība, ir dusmīgs Dievs. Ja, pagrāk, Viņš jau grib palīdzēt cilvēkiem. Viņš jau nu, dod brīvu izvēlu, bet viņam ir dusmīgs. Protams, viņš to cilvēku grib palīdzēt, viņš visāds, viņš sūt viņam ceļā kristieši, sūt, lai viņam slūdina, lai liecina. Kad tu lūdzi, tad Dievs sūta. Cilvēki. Es biju nesam evaņģelizēt trešdienu. Es trešdienās eju evaņģelizēt. Pie autovostas eju evaņģelizēt no 6 līdz 8 evaņģelizēt. Katru trešdienu. Un jau vēl 4 trešdienas bijis. Man jau tāds sasniegums. Pagājušajā skaļā balsī sludzināju. Man pirmo reizi, es nezinu, vai tā ir forši vai nav. Es vakar to diskutēju internetā. Citi saka, ka baigi forši, ka tā vēl ir skaļā balsī, cita kā saka, ka nav, nu tā nav forši, ka tu tā... Kā tev patīk tā? Nu jā, bet nu, ka citi cilvēki ir dažādi viedokļi, bet es īstībā, ja tev tas sirdī, tev var, tas dod arī tev drosmi. Nav tik viegli stāvēt cilvēku kulē un stāstīt par Jēzu. Jēzus ir tavs glābējs, tev kungs, vienīgais ceļš pie Dievs ar Jēzu, visu laiku stāvēt un tā sludināt. Cilvēki nav grīģi, tur vecerīgā. Tā kā viņš cits spēlē, tu to muzīkas instrumentā, tu stāv un sludini. Viens pazīstams mums bija, kurš ar uporu. Jā, ar uporu, bet es bez uporu, es skaļā balsī.
Nevajag rupārs. Bet tā, tās ir labs treniņš, kā tev liekas. Man bija labs treniņš, bet savu viegu pieeja pie tiem cilvēkiem arī klāt, viņi satrenējas īstenībā. Un tā runā, tev tā drosme radusies. Man pēc tam tā drosmiņš es paliku. Es domāju, tur pieeja pie visiem klāt, un pa jēžu stāstīt pēc tam. Es varu iet autobusā un skaļā balstīt sludināt. Varu iet elektriskā vilcienā vagonā un sludināt pa jēžu. Paliku drosmiņš kaut kāds. Es vienreiz pamēģināju, man izdevās. Man tas draugs, kas mani iet evaņģelizēt, viņš man tā ieteica. Viņš tā darīja un es noskatījos. Domāju, ja papravē man arī. Es nekad dzīvē tā nebija darījis. Bet izdevās. Viņi tik skaļā balsi. Nu, forši. Tagad man tas tāds treniņš bija. Nu, tāpēc mēs tā darot, salaužam visu tas tums spēks, tums darbs. Un mēs daram gaismas darbs. Es domāju, tas ir gaismas. Labas darbas, labas darbas. Tie, kas lūdzas, tie dzīvo gaismā, bet tie, kas nelūdzas, tums. Ne? Es jau dzīvoju tumsā, ka es nebiju ar Dievu, ka nebiju attiecības ar Dievu. Un posts tiem uznāk, ka Dievs tiem liek valgu savā dusmībā. Un numur 3 ir teiks, ka bieži uz viņiem ir bēdas. Tie, kas nelūdzas, kas ka nav attiecības ar Dievu, bieži viņiem ir bēdas. Tas nozīmē, ka viņiem nav Dieva aizsardzība. Ja tu nelūdz Dievu, ja tu nemeklē Dievu, ja tev nav attiecības ar Dievu, ja tu neesi debesu valstības pilsonis, tad tev nav apsardzība no Dieva. Es kā pagājušreiz runāju, kas ir lūkšanas paraugs tēvreiz, kā sākas? Mūsu tēvs debesīs, pareizi? Mūsu tēvs debesīs. Mūsu tēvs debesīs. Ja tu saki mūsu tēvs debesīs, tad tavs tēvs ir debesīs. Tu to saki, tad tu esi debesu valstības pilsonis. Jo tavs tēvs ir debesīs, tu jau tāpat to nesaki. Tāpēc tu jau domā, ka tu saki, mans tēvs ir debesīs. Ja tu saki, mans tēvs ir debesīs, tad tu esi debesu valstības pilsonis. Tā tev nav jau līdzināts šai pasaulē, kas tev piedāvā. Tu esi atpirkts, atpirkts. Jēzus ir samaksājis cenu. Iedomājies, ka mēs darām sliktas lietas, mēs īstenībā spļaujam Jēzum sejā. Iedomājies, viņš nomir, izlaiz asins par tevi. Redzēj, kā viņš ir krustā, viss tas sasis ir. Viss, viņš tādas ciešanas ciet, dēļ mums. Yeah. Un mēs viņam tagad spļaujam sejā un darām nepareizes lietas. Nav forši izdarībā, ne? Mm. Kas par mums nomira. Mm. Kas mums atdeva savu dzīvi par mums. Mēs tagad darīsim viņam slikti, kaut ko nepatīk. Es domāju, mums ir, tas ir jaņem vērā. Tev jāatcerās, ko viņš izdarīja priekš mums. Un tad, ja mēs pieņemam Dievu, ja mēs esam ar Dievu, ja mēs veidam attiecības ar Dievu, tad mums ir aizsardzība. Aizsardzība no Dieva. Aizsardzība. Ja tu arī pakritīsi, izmežģīs kāju, pēc nedēļas būs vesela. Man tā ir visu laiku. Es nemeloju. Man pat mašīna notriec, ka es jau stāstīju. Man palika vēl labāk nekā bija. Man visu, ko es daru, viss lietas nāk par labu. Tie, kas mīl Dievu, viss lietas nāk pa labi. Es izmežģīju tur kāju pagājušu un tad arī tur pēc nedēļas viss vesels un vēl labāk nekā kaut ir. Viss man tā vēl labāk viss man paliek pēc tam kaut ko viss. Un ja man arī nauda pazūd kaut kur, nu kaut kā sliktās veidā, man Dievs atgriež trīs kāršu. Vienmēr tā es novēru. Man aigas? Jā. Atgriež, tur pēc nedēļas jau atgriež. Jā, tu liekas nav nauda, tur... Ai, man tur tā aizmirst, tur bankomātā savu karti, viens paņēja, izņēma nav. Es nedēļu jau 50, 30 izņēma, 50 nedēļu vietā. Savu. Jā. Tā ir. Vislaik tā kaut kā. Dievs rūpējās. Kad mēs lūdzam, bet kad nelūdzamies, tas tā nav. Tur rakstīts, 18. pantā ir teikts, nu tiem, kas nelūdzas, bezdievi teic, ka tie ir kā rugāja priekš vēja. Kā pelus, kas vētrā aizrauj, ko vētrā aizrauj, ka tie ir kā rūgāja priekš vēja, un kā pelus, ko vētrā aizrauj. Ziniet, ko nozīmē salme vējā? Vējš aiznesis, vienkārši salmes aiznes vējš. Un tu nevar būt paglāk. Tu nevar būt paglāks. Vējš nāk, aiznesis, tas tāds līdzībās teica. Tas nozīmē, ka vējš viņus aiznestos un viņu iet, un viņi nevar būt paglābti.
Kā pelns, kā pelns, to aizpūkšu tev pa gaisu. Un viss tu nevar būt paglāts. Tātad, ja mēs nelūdzamies, tad mums nav padoms no Dieva. Ja mēs nelūdzamies, tad nav Dieva gaisma mums. Un ja mēs nelūdzamies, mums nav Dieva aizsardzība. Nav Dieva aizsardzība. Tad tie ir kā rugāja priekš vēja, kā pelus, ko vētra aizrauga. Un 19. pantā teicis, viss Bībelē teicis, Dievs pietaupot viņa nelaimi un uz viņa bērniem. Dievs pietaupot viņa nelaimi uz viņa bērniem. Briesmīgi, ne? Briesmīgi izpausa. Pat bērniem nav svētības, ka tu nelūdzies, ka tev nav attiecības ar Dievu. Pat bērni nav pasargāti. Brīnās, ka tur bērniem tas un visādi. Un iet visu tos ceļus, un tur visādi sāk, tur alkohols lietot, tur visādi. Nu, tāpēc, ka bērni, no, te rakstīts, Dievs pietaupot viņu nelaimi uz viņa bērniem. Un tālāk rakstīts, lai viņš to viņam pašam atmaksā, kā pats to mana. Viņš to Dievs dara, lai tas cilvēks mana to, pat pie viņa bērniem. Atcerieties, pat Dieva vīram Dāvidam, ka viņš pārkāpa laulību ar Betsebi. Kas bija viņa bērniem, viss aizgāja bojā bērni. Viņam pašam Dievs viņa bērni. Apsaļus viņa mēģināja nokāpt. Jā, pat viņa bērni, cerkšatīs. Laulības pārkāpšana. Sekas bija, jebkurā gadījumā. Nedrīkst tā. Es zinu, tāpēc jau jābūt dievbijībai. Nedrīkst jokoties ar šitā lietā. Traksnēs. Tas ir briesmīgi. Tu jau bērni, pie bērniem var notikt nelabi. Tu atver durvis. Jauniem bērniem atver durvis. Viņi ir tavā, viņi ir tiesīgi darboties tavā dzīvē. Tu, ja tu dari pret Dievu, Dievs jau to brīvi izvēli tev. Tu vari iet, tu vari neiet. Tev ir viss, tā kā Bībelē teica, viss atļauts, bet ne viss dara, pareizi. Dievs jau viss tev atļauts. Tu, viņš jau neko tev neaizliec. Bet tev jau pašam ir izvēli. Iet tur vai neiet, iet tur vai neiet. Ceļš ir šaurs, kas ved uz debesīm, iedavājas. Ceļš ir šaurs, platais ved uz kuriem uz pazušiem. Ja. Šaurais ceļš ved uz debesīm. Tas ir Jēzus, viņš jau, viņš paliek, viņš šaurāks un šaurāks. Tu vairāk pa viņu zini, un tev lielāk atbildība, un tev vairāk Dievs tad tevi atpras. Ja jau sākumā viņš vēl tev tā, ka tu tikko nāc pareizi tur. Nu, viņš sāka, tikko nāc jauns kristietis. Dievs tā skatās savādāk. Tu vari uzpīpēt, gadu, visu ieraut, neko neteic. Es vēl, būdams kristietis, vēl gādu tirgojas ar spirtu. Nu jā, kamēr es piedzinu augšanas, kamēr nokristu, tirgojas, nu, pamazām visu iet. Kamēr saprati. Kamēr saprati, kamēr piedzinu augšanas. Tā vairs negribējās pārdot, kad nevarēja vairs pārdot. Nevis negribēs, bet nevarēja vairs pārdot. Man atnāca pakaļ pēc to pudelīt, es vairs nevaru pārdot, es visu. Izlēja visu ārā. Izlēja ārā visu. Bija jau no sākuma tā bišķiņa tā kā liekas, bet nē, Dievs, es tev esmu atdevis savu sirdi, savu dzīvi. Es biju nokristies, es biju noslēdz derību ar Dievu. Es teicu, es biju noslēdz derību ar tevi, kungs. Un jā, Dievs, tā ir. Tas nozīmē, kur tas, mēs par ģimeni tā runāsim. Tas nozīmē, ka nav piedošana viņai ģimenei, nav piedošana viņa ģimenei. Ja cilvēks nelūdzas, viņam nav attiecības ar Dievu, ja viņš nav ar Dievu. Tas nozīmē, ka tiesa nāks par viņa ģimeni, par viņa grēkiem. Tāpēc atzīsties savās grēkos, Dievs ir uzticams un taisnīgs, viņš šķīsta no visiem grēkiem. Pareizi, šķīsta, atbrīvo no visu. Ja mēs atzīstamies, ja mēs nožālamies, mēs piesaucam to kungu. Tā nav piedošana, bērni, briesmīgi īstenībā, ne? Nu, kāpēc tā? Nav briesmīgi? Es zinu, kāpēc arī bijājos ļoti dievi. Es par saviem bērniem uztraucos. Es pat sevi tik daudz neuztraucos, kā tas ir. Es vienmēr, kad domāju, zini, es domāju, ja man būtu kaut kādu iespēju, nu, tiem man gadītos kaut laulības pārkāršu. Traksmēs, es domāju, kas ar maniem bērniem var notikt? Ja domās, vienu nakti kaut kādu sakara, kaut kādu sievietu, tu var pazaudēt visu. Svētības bērni, pareizi, kas var notikt taviem bērniem? Bet tie, kur tu biji vēl saka, briesmīgi, pareizi, nav nekāda vairs apsardzība, ja tu dari tās lietas, kas
Nav piedošana viņam pašam, nav piedošana. Dievs pietaupa viņa nelaimi. Tur rakstīts, Dievs pietaupa viņa nelaimi. Tas nozīmē, ka Dievs neaizmirsīs, ko cilvēks ir izdarījis. Un tas būs arī uz viņa bērniem. Tas būs arī viņa bērniem. Rakstīts, tāpēc jau man ir tā brīva. Es saku, es vienmēr, ka kaut ko darīt gribu. Nu, piemēram, man tāda kaut kāda stulda doma kādreiz kaut kādā. Galvā kādreiz, zin kā vēlns piespēlē kādreiz, kad domās, traks, es labāk sasiem visu mezgu, piesiem pie gulds. Nu jā, es kā biju Ukrainā viens pats bez sīvas veselu mēnesi, un atur smuku sievietes pa priekš grozījās. Viņi draudzējās ar mani, un tur staigāt gribēja iet, un tur evaģinizēt. Bet es man sīvu mājās, es saku, Dievs. Kungs, tu visu zini. Ja cilvēki, es varu nu pa kluso izdarīt kaut ko, bet Dievs jau visu zini. Un neko tu nenoslēpsi. Zin kā ir, nekas nav bez sekām. Katrai nepareizai rīcībai bez sekas. Tāpēc traksnēs padoma, prieš kam tas aizīs. Pacieties vienu mēnesi, brauc mājās un visu kārtībā. Bet Ezekiela grāmatā vēl citās vietās Bībelē ir teikts, ka Dievs nosodīs bērnus par vecāku grēkiem. Arī var tā būt par vecāku grēkiem. Ir tāda gadījuma, es pats zinu, bet negribas stāstīt tas sliktos gadījums. Es zinu gadījums, kur cilvēku bērnu aizgājuši bojā, ir vecāku grēkiem. Nestāstīšu, lai cilvēki varbūt kāds internetā klausīsies, dzirdēs to, un es tagad... Viņi domās, ko es sodu un tā, bet nu tā ir. Bībā par to saka, un es pats zinu. Tāds piemērs, bet... Tāpēc jau Dievs grib, lai mums ir attiecības ar Dievu, lai mēs kopā ar viņu... Tad jau nekas tās nenotiks, tad jau nav tev jāuztraucas. Bet tu būs ar tev kungu, tu būs piezīmes no augšanas, un darīs pareizes lietas, ko Dievs gribēs, slavēs to kungu. Nu, mēs jau neviens neesam perfekti, sanāk jau kaut kāds lietības, pareizi. Kāds kļūts, bet nedēļ tas trakās lietas. Kaut ko tur salamāsies, sarās, bez atbrauks, tur bez biļetu vai kaut ko. Tas viss. Palūdzu, piedošu apēt, kad konfektu veikalā, kad neredz apsargs. Nekas ir tā. Nu, es tā. Nu, nekas nebūtu. Pasaka Dievam, piedod Dievs kungs, ka tā sanāca. Nākošreiz es tā labošos vairs nedarīju. Un viss kārtībā. Nu, jā, jāatkārto tās lietas. Bet, nu, tas nav tas, bet tās lietas, kas ir tiešām, kas var nodarīt pārta vai ģimenē un bērniem, tas nav. Tāpēc es domāju, ka mums tas ir, es to sludinu, lai būtu pasargāti. Mēs tagad pasargāti. Kristieši, mēs kristieši paši pasargāti. Es jau negribu nevienu sodīt, nevienu tiesāt. Man jau, es varētu sludināt tikai, kas teikt, labi, viss ir okei, viss. Bet jāzina jau, ko saka Bībele. Bībele jau, zin kā Bībele las, no pirmā mūsu līdz atklāsums grāmatai, pēdējai tai nodēļ, tur viss cauri jāskatās, kopā ir Bībele. Nevar mēs izraukt kaut kādas jaunās derības, kaut kādas rakstus vietas un tikai to balstīt. Pareiz visu savu ticības dzīvi. Jāskatās, ko arī saka. Tur tādīs vietas, Ieb grāmatā, ko saka. Dievs jau runāt savu visiem rakstiem, pareiz. Neko nevajag atmest. Tur rakstīts, neko mēs nevaram atmest no šīs grāmatas. Ja kas ko atmetīs, kas viņam būs, tur rakstīts. Neko pielikt, neko atņemt. Jā. Viss, kas tur rakstīts, tā ir. Jāskatās kopaini. Nevar tikai izvilkt ārā uķi puķis un tikai sludināt tā. Jāskatās viss sauri, ko Bībeles saka. Arī ir tāds lietas, arī, ka Dievs ir kā uguns, kas iznīcina. Tur rakstīts. Es jau kādreiz domāju, nu, ko tad tiešām tas tolkojums kaut kāds nav nepareizs. Bet, nu, tā ir rakstīts, nu, tad ir tā Bībele jau nevaru lasīt. Nu, tad lasi tikai tās labās lietas. Tā jau iznāk tā, ka mēs tikai lasām tās labās lietas, pareiz tās viss puķi, puķi. Un tās vienkārši ignorē, izdzēš ārā. Vai jau izdzē ar pilspā visu slītru ārā, pārvēl krustu pārtu. Attaisnojums. Mums nevajag, lai mūsu bērni būtu bezdievīgi, neticīgi. Mums viss ir jādara iespējamais, lai kamēr mēs šeit uz zemes dzīvam, lūgties, kamēr mūsu bērni,
kļūst par ticīgiem. Kamēr viņi sāk lūgties, kamēr viņi piedzimst no augšanas, nemitīgi lūgties, lūgties. Tā ir mūsu atbildība pareizi par savu ģimeni. Es jau tā daru arī. Man viens puika arī tiek izlūgts, tas jau ir kalpa Dievam. Pārī jau tic Dievam, bet visi tic. Bet nu vēl nav piedzimuši no augšana, bet jau Bībeles pāns jau man te citē nojas. Dod man padomas, jau. ir iet jau uz priekšu. Es tā sakot, ka visas šīs lietas ir paaudžu lietas. Tās ir dzimtas mūsu lietas. Mums vajag, lai tas tie lāsti, viss tas citais tiek izādīts Jēzus Kristus vārdā. Par mūsu ģimenes koku, par visu. Negribētu, lai viss tavs ģimenes koku, visi tiek lāpti. Visi radinieki, māsicas, brālēni. Jā. Jo Jēzus asins var izādīt visus šos lāstus, kas nāk ar tādu dzīves koku. Jēzus asins ir spēks. Vajag lūgt par savām ģimenēm, par savu mammu, par tēti, par brāļiem. Nemitīgi lūgt par tiem māsicām, brālēniem. Un tu redzēsi, pienāks vienu dienu visi caur tevīm. Visi būtu lāti. Tu un tavs nams tiks pestīti. Ir Bībelēta rakstīts. Tu un tavs nams. Mēs es negribam, lai mūsu bērni tiek tiesāti. Traks neesam. Negribam. Un mēs gribam, lai gan, ka pieaugās, lai viņi būtu svētīgi. Pareizi. Lai mums viss būtu svētīgi, ka viņi gribam. Tāpēc vecākiem ir atbildība par saviem bērniem. Mēs nesam paši atbildīgi. Es jau agrāk to nezināju, nesapratu. Ne jau atbildība, ka tu sapirkši ņem garšīgs konfekts. Nu arī tas ir labi, ka tu kādreiz nopirkši. Bet tas nebūs galvenais. Galvenais, lai viņš tiek glābs Dievam. Mēs jau negribam arī mūsu mazbērni tiek tiesāti. Ja tas ir tauģi bērni, vēl mazbērni, tas jau vispār zinas koks, septiņās paudzēs. Nāk līdz viss tas. Svētība vai lāsts, pareiz, svētība vai lāsts, panāk par tavu. Par tavu zinas koku. Tāpēc mums jābūt cilvēkiem, kas lūdzas, pareiz, kas lūdzas. Tāpēc ir nabagi tie bērni, es domāju, nabagi bērni, kura vecāki nedzīvo Dievam. Nāks tiesa uz visu viņu namu. Tas neskaties, ka viņš varbūt šī brīdī izskatās tur pārticis un ir jau cilvēki no tāda pārtika, bet ja viņš nenāk pie Dieva, viņa visi nav tas. Tas, kas ir pēc šīs zemes dzīves uz to cilvēku, ja viņš nepieņem Jēzus, mēs viņš zinām to. Arī zemes dzīves laikā tāpat tās, jā, jūs saka, arī tāpat. Viss tas ir. Nu, viss tās lietas bieži vien. Kad nāk glābšana? Kad nāk glābšana, kā mēs saprotam? Kad nāk? Ir apsolījums no Dieva uz visiem tām mūsu nav iedzīvotāji. Bībelē ir teikts, ka tiks izglābts tu un viss tavs nams. Pareizi? Tu un viss tavs nams tiks izglābts. Tenī jaunā, tenī tūkojumā, ko es izlasīju. Zin kā tu rakstīts? Ko man būs darīt, lai es mūžīgi dzīvoju? Un tie sacī, tici uz to kungu Jēzu Kristu, tad tu un viss tavs nams mūžīgi dzīvos. Apustu darbu 16.30. Kas mums jādara? Jātic uz Jēzu. Tu un viss tavs nams. Tici uz Jēzu. Tici uz Jēzu. Tu un viss tavs nams tik klāt. Forši? Viss tas ir rakstīts Bībelē. Var pārbaudīt. Jūs jau zināt, kur tā ir. Un Dievs apciemo mūsu namu, kad mēs atdodamies sirdi. Pareiz apciemo. Dievs nāk mūsu namā. Kad mēs lūdzam, nav tā, ka Dievs nāk mūsu namā. Mēs svētības. Dievs nāk. Viņš dod glābšanu svētību visam tavam namam. Ne uzreiz, bet solītim tā solītim visam tavam namam. Visam tavam namam. Ja arī bērni nav glābti, viņa laika gaitā tiks glābti. Es tam ticu. Man jau tas tā notiek. Solīti un pasolīti. Tiks glābti. Jo visi tie bērni zin tās svētības. Zin tavas svētības visi. Pat to ir pat krovam, kā grīvs, zin. Ir visi zin tavas svētības. Viss tavs nams. Aigat tagad, kad tu esi izglābti, viss tava mamma, viss tava māsa, māsa ir bērni, visi būs pie Dieva. Visi. Tev šī brīdī liekas, vai neiespējam tas. Viņi tur runā pretī, tur visi liekas, vai, kur tas šitie?
Jā, bet tu lūdz, svētī nāks, tu nezin kādā veidā, kādā ceļā, kur, kas tev pienāks pateikt. Tas ir pateicoties Dieva vārdam, Dieva vārds apsola. Pāvils, tas ir Pāvils, kas teica, es atceros, Pāvils griezās pie cietuma sargu. Nē, nu jā, ka Pāvils griezās pie cietuma sargu, un tas cietuma sargs viņam prasīja, jautāja Pāvilam. Pāvilam un tam Sīlam jautāja, kungi, ko man darīt, lai es dzīvos mūžīgi? Ko man darīt, tas cietuma sargs? Viņš jau nezināja, viņš nebija glābs, viņš ko man darīt? Un Pāvils un Sīla teica, un tie sacīja, tici uz to kungu Jēzu Kristu, tad tu un viss tavs nams dzīvos mūžīgi. Tas ir Bībeles apsolījums. Ko Dievs saka, tas tā ir. Jā, Bībelē tā rakstīts, tas tā ir. Pareizi? Te viss, kas rakstīts, tas tā ir. Aiga, tu un viss tavs nams tiks pestīti. Nu, dzīvos mūžīgi. Dzīvos mūžīgi. Alleluja. Debesīs. Pie debesu tēvu. Dzīvos mūžīgi. Viss tavs nams. Tu tā rakstīts. Ja tu tā rakstīts, tad tā ir. Dievs ir atbildīgs par to. Ko ir? Dievs ir atbildīgs par to, kas te rakstīts. Viņš jau ir caur Dievu iedvesmotiem cilvēkiem sarakstīts, caur svētā garu iedvesmotu grāmatu. Un viņš ir atbildīgs par katru vārdu, kas te rakstīts. Ja viņš tā pasaka, tad viņš tā, tas tā būs. Viņš jau pats to ir. Ja viņš tā saka, tad tā būs. Tu vienkārši dari, ko viņš tev liek, un viss tas tā būs. Lūdz, lūdz, lūdz. Un Dievs, nezinu, kā viņš to izdarīs, viņam ir visādi veidi. Tā. Zin kā, man puikvienis nāca pēc Dievu, vecākais dēls, kas tagad ir pēc Dievu. Caur meiteniem skaistām nāca pēc Dievu. Liekas, galīgi nepareizs, muļķīgi un stūli, liekas. Ja? Viņš atbrauc no Īrijas, viņš, es teicu, aizējām uz draudzi, uz prieku vēstu. Viņš teica, kādu draudzi, aizsies šitos, man nekā draudzi, man neinteresē tie Dievu ceļi un tie visi. Viņš teica, nekad es neiešu tu draudzi. Mēs sakam, labi, modri, runā, ja mēs tik lūdzam. Tātad mēs uztaisam neformālo pasākumu, bowlingu, zini, spēlēt bowlingu, uztais neformālo pasākumu, un uzaicinām divus skaistus meitenes no prieku vēsts. Ne jau apzināti, bet viņas bija pazīstams, divus tāds simpātisks, tāds blondīns, dvīņmās, uzaicinām uz to neformālo pasākumu, un atnāk modrs to bowlingu spēlēt. Viņam jau nepatīk dieva lietas, bet viņš nāk bowlingu. Nu, tur tām bumbām, tur mēs viņam patīk, tur tas sports. Viņš atnāk, viņš ir jau tās smukās meitenes. Un tā izmainās, viņš jau, viņam nebija mētam, viņš no savas bija pašķīries, kā jau bez Dīva pašķīries, un viņam tās mētenes nepatikās rītī. Un tagad tās mētenes sāk runāt, ka rīt ienāk uz dievkalpojumu. Tā jau neies caurvodu, tad ienāk rīt uz dievkalpojumu. Svētdiena, tas pasaka uz sestdienu. Un viņš tā runā, modrinās sirds jau pukst, viņam patīk viņš. Jā, mūdzes atnāk mājās, nu labi, es aiziešu ar uz to dievkalpu, paskatīšos, vai nekad jau negribēju nāk. Tagad atnāk uz to dievkalpu, nu, sprediķis, Vilns Gleši, tur sludina, viss sludina. Tagad beidzās tas sprediķis, ko viņš nosludināja, viņš tur sēž, tur grozās, skatās tā meitene, viņš arī tur. Un tagad beidzās tas sprediķis, un Vilns Gleši saka, tie, kas nav pieņēmuši Jēzus savā sirdī, iznākat priekšā, nožēlojat grēkus un atdodat savu dzīvi Jēzum. Es esmu modri, tas tev. Jā. Un neviens nenāk tam reizē priekšā. Viņš tā saka un gaida. Tā kāds nāk, zin, gaida tur. Gaida, neviens nenāk. Es esmu modri, tev ir. Ja tās meitenes redz, ka es pakstu to modri, ka viņš neiet, viņas pienāk klāt. Modri, ko tu esi vīriets vadējis? Ko tu tur baidies? Davai, modri. A viņam tas meitenes, nu jā, labi. Vidē. Aiziet priekšā nožēlo grēks, neskaita lūkšana. Uzreiz klātā sieviete, kas tur darbiniec, pierakst viņu kontaktus tur viss. Modrīgi uz Bībeles skolu tagad tev jānāk. Tev vai kristības ir viss tur saraksta viss tur. Jo, tas meitenes tik pienāk klāt. Modrīgi, davai. Mēs arī tevi būsim tur kopā, tās tik stāsts, tur drāzēsimies. Modrīgi, vai. Skatās pēc nedēļas, jo modrs ir Bībeles skolā, jau ūdens kristības pēc laika, un līdz šeit dienā ir Dieva, atdevis ir Dieva. Vec kādu veidu? Dieva. Cāds, nu, kā meti nevar atnākt. Dažādas veidi.
Dažādi, bet tu liekas, tas galīgi nav forši, pareizi, nu tā liekas, ne? Nu, kādēļ meitene nāk pie Dieva? Ne, bet Dievam ir tādi veidi, tāpēc, ka mēs lūdzam, viņš izdara kaut ko. Tu pat iedomāties nevar kā. Visādās veidās, visādās veidās, tad sitinā, caur dziedinā, aigari caur dziedināšanas, nu, nāc ar kristīgo rādio, caur dziedināšanas dievkalpojumu, tas tika uzaicināts, tur viņus uzdziedināšanas dievkalpojumu nāc. Es sakau, tur arī man meitene no viņas uzēja autobusā. Mana kā nojama viņa uzēja autobusā meitene viena. Negribēja iet arī uz dievkalpojumu, tik ilgi runāja, kamēr pierunāja man arī. Nu, tā ir dažādi. Tā cilvēki nāk pie Dieva dažādos veidos. Svētības nāk caur mums. Caur mums. Kad mēs lūdzam Dievu, kad mēs darām Dievu lietas. Kad mēs esam atdevuši savu sirdi Jēzum, es piemēram mani sievu, kad mēs tiekam izglābti, kad mēs esam glābti. No tā brīža mēs kļūstam par Dieva segumu, par Dieva darbinību, ka mēs esam debesu valstības pilsoņi. Un mēs atklājam savu ģimeni ar svētību, ar Dievu godību. Var teikt, ar Dievu godību mēs atklājam. Jā, kad mūsu namā tur jau ir Dievu godība. Saprat, tur jau vairs nav tādas pasaulības lietas. Tur nevis nenotiek šī tieži. Tur jau ir uzreiz jau savādāk atmosfēra. Un bērni tam jāatrodas. Arī dzird, solīti pasolīti un nāk pie Dievu. Mēs esam zem Dieva svētības. Citi nāk pie Dievs ar vecmāmiņu, vectētiņu. Es ir dzirdējis liecības. Un cits viens puišs stāstīja, ka viņa vecmāmiņa bija uz ticība, staigājus ar bībeli. Viņa lūgus bija par saviem mazbērniņiem. Pēc tam viņš nesaprat, kā viņš nāca pie Dieva, viņš bija neticība. Viņš atcerējās, pēc tam māmas stāstīja, ka vecmāmiņa bija ticība, lūgus bija Dieva. Aigars tās, ka viņai vecmāmiņa bija ticība, bija? Abas vecmāmiņas. Abas vecmāmiņas bija ticība. Es vecmāmiņas lūdzu, tad. Mēs domājam, ko es... Jā, vecmāmiņas var lūgt. Tu esi svētīts ar... Svētības nāk. Mūsu bērni ir svētīti, tāpēc, ka mēs esam glābti un... Tā kā Pāvils teica, viss mūsu nams tiks glābts. Mūsu glābšanai, mēs pateicam, ka mūsu glābšanai mēs esam zem Dieva seguma, zem Dieva seguma. Un mūsu bērni tagad ir svētīti. Ja arī mēs to neredzam, mēs zinām, ka ne. Čežat, tu zini, ka tavi bērni ir svētīti. Ja arī tu neredzi, ja tev šodien brīdī liekas, ka vēl viss tur ir vēl sliktāk izpaliek. Tu zini, būs viss. Tur tik lūdzu. Būs. Tu tikai saka, paldies Jēzum. Paldies Jēzum. Piesauc tā kungu vārdu. Vienmēr, ka lūdzas, vai neaizmirst Jēzu, jo Jēzu vārdam ir spēks. Ja tu lūgs bez Jēzu, neticīgi cilvēki arī lūdz bez Jēzu. Religiozi cilvēki arī lūdz bez Jēzu. Tur jau nav spēks. Jēzu vārdam ir spēks. Jēzu vārdā lūdzas viss ceļ, kā debesis stāvis. Ka lūdz nekad nevajag aizmirst Jēzu vārdu. Nav vienmēros, ka cilvēki lūdz vienmēr piesaukt beigas Jēzu vārdā, Jēzu vārdā, Jēzu vārdā. Es vienkārši domāju, kāpēc uz laiku jāsaka beigās Jēzu vārdā? Tur ir spēks. Jēzus vārdā. Vienmēr vajag atcerēties Jēzus vārdā lūkšanu. Tad ir spēks. Slimie ceļās augšanu ar ratiņiem. Aklie redz, kurlie dzird. Viss ir dziedināšanas. Pēters, ar ko viņš gāja? Pēters ar Jāni gāja uz baznīcu no rīta agrā stundā. Dievu lūkt gāja. Un skatās, pie baznīcas sēž tas cilvēks, tas lūdz dāvanas. Viņam bija kaut kāda kaita, paralizēts viņš. Nekad nebija staigās. Es sapratu, ka viņš no cimšanas nebija staigās. Viņš lūdz dāvanas, nu, žēlastības dāvanas, zin kā ubagoja. Viņi pat nebija lūguši un gāja uz lūgšanas sapulci. Nu, uz dievkalpojumu. Varbūt bija lūguši, nu, arī, nezinu, tur nav rakstīts, bet viņi gāja lūgt Dievu uz baznīcu. Un iet un skatās, tas sēž un prasa viņiem, nu, tās dāvanas. Un viņi saka, sudrabā un zelta mums nav. Kas mums ir, to mēs varam tev dot. Jēzus Kristus vārdā celies un staigā. Viņa pateica, Jēzus Kristus vārdā, tikai piesauc Jēzus vārdu celies un staigā. Šis piecēlās un gā viņiem pakaļ. Slavēja to kungu. Ir Bībelē tur tā rakstiet, ka rakstīt. Tāds ir Dievs. Jēzus vārdu. Tāpēc mums ir jālūdzas
Jā, jālūdzas, tikai jāatceras Jēzus vārdā, vienmēr Jēzus vārdā. Mums jāsauc uz Dievu, bet vienmēr jāatceras Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Un tie, kas nelūdzas, tiem arī ģimenes attiecībās nav sākā vajag. Vajag apvienot, zin kā, es tevi iesaku, apvienot. Tā būs stipra, apvienot. Un tāpēc cilvēkiem, kad nav kaut kas tur labi, tas ir tāpēc, kā kāds nelūdzas Dievu no viņiem, bet vajag apvienot. Es domāju, ja cilvēks ir piedzimis no augšanas, tad viņš nemaz nevar nelūgties. Kaut kā lūgt tas pats visiem. Es mums tā ļoti nepūlos, man vienkārši pašam par sevi. Es eju uz laiku runāt par Dievu. Eju, rūdāju ar surīšiem, eju pastāju, kad es runāju par Dievu. Taisnā aigai kaut kāds ēdienas, runāju par Dievu. Es tur, kur eju, uz veikalu, pa ceļam runāju par Dievu. Brauc tramvajā, izvāku planšetī, to telefonu ārā paskatos. Rakstvietas lasa, tur runāja Dievā. Kaut kā tā ir, tas tā pats ar sievu. Tas ir, tā piedzības no augšanas, tas ir tāds, ka esi. Kaut arī vienu dienu, es domāju, kādreiz gadās kaut kas izlaist. Bet tagad man ir tāds attiecības, ka es pat vienu dienu neizlaižu, jo es saigam izrunāju. Bet ja izlaižu kādu dienu, nav jau tik traka, bet tikai censties neizlaist. Svētais gars jūs atvieglos, svētais gars jums palīdzēs, mums palīdzēs. Jo Dievs mums grib pasargāt, lai mums nebūtu problēmas. Šodien bija pārunas, kāds bija nosaukums, atceraties? Ģimenes. Veiksmīgi ģimenes attiecību nosaukums. Tas ir tas nosaukums. Veiksmīgi, labi, veiksmīgi. Ieņemt Jēzu, iet Dievu ceļus un lūgties. Un tu, un tavs nav, un tavu dzīvi būs svētīgi izgādi. Tā ir tā veiksmīga ģimenes dzīve. Zini, kas jau sarežģīts nav, citi domā, o, nezinu, ko tu stāstīs. Īstenībā viss ir vienkārši. Pareizāk, īstenībā. Īstenībā Bībele ir vienkārši grāmata. Mēs jau tik sarežģījām bieži vien. Bet jālas tā kā, tu teici, viss cauri, nevar tā. Bāsties uz kaut kādam pantiņu vietu. Izlasi tikai to, kas patīk. Izlasi to, kas patīk, un tas pārējās izsīm tu ārā, to citādi nekad nelasi. Es tā nedaru, jau vairāk tā ne. No sākuma darīju, atzīšot goti garīju. Samācīts, bet man teica, ka nedrīkst neko slikt domāt. Visu laiku atdomāju labi, un tā es tik tā darīju. Es domāju, ka ir kaut ko sliktu nelasītu. Jā, pozitīvā domāšana, tā kā tikai labu vai. Jā, bet visu vai, kur jūs arī. Tad viņš ir svarīgi pasaka, zini, kāpēc viņš to pasaka? Lai tu ņemt vērā, lai tu labūtis, lai tu... Viņš jau negrib tev slikt, Dievs jau nevienam, viņš grib labu. Bet viņš grib, lai tu ņemt to vērā, lai tu pateikt to kādam, lai viņš cilvēki bijāt uz Dievu, lai viņš nedarītu sliktas lietas. Dievs jau grib, lai mēs darām labas lietas. Jēzus gāja apkārt labu darītams, dziedinātams visas sēks un slimības. Viņš labu darīja, bet lai Dievs dara, viņš labu, bet viņš palīdzēt grib. Un viņš cilvēkiem dod arī brīdinājumus. Tu nedarīs, tā ir. Tev ir izvēle. Tāpēc mums jāapzinās, šodien es gribēju pateikt, jāapzinās lūkšanas svarīgums. Lūkšanas svarīgums. Bet to var darīt pavisam vienkārši. Es jau to teicu. No rīta piecelies, cintiņi no rīta piecelies, paēd brokas, pusstundu parunā Dievu. Un nav taču grūti. Parunā saviem vārdiem, kā ar savu draugu. Es domāju, ka tev draugs ir tur istabā. Parunājies ar draugu. Nu, aizēju uz darbu, vai kas strādā, vai nestrādā. Nu, kas strādā, aizēju uz darbu. Pienāk pusdienlaiks uz skolu. Paēd pusdienas. Atrod kādu vietiņu, vai uz soliņu ārā, aizēju ārā, kaut kā pasēju. Un atkal pusstundi parunājies ar Dievu. Tas jau būs divas lūkšanas. No rīta pusstundi jau, pusdienlaikā pusstundi. Un vakarā atnāk mājās, atkal paēd vakariņas, pateicis par vakariņām Dievu un atkal parunā pusstundi. Un ej gulēt un atkal parunā pusstundi, pirms gulētiešanas. Nu, nav obligāti pusstundi, nav jāskatās pulksteni, tieši pusstundi. Var jau citreiz 10 minūtes, citreiz jau kādu vairāk, kas mācīja. Nu, skatās, sanāk. Pat 5 minūtes arnevins, kad ir par atlāvi, nav obligāti pusstundi. Es saku, nu tā, pasaka, paldies, Dievs par šo dienu. Kaut te dāšu vārds pasaka, tā jau būs lūkšana. Viss jau tā, ka tā mazumiņa. Mazumiņa, jā, nav ko trakot.
Nav ko trakot ar daudzām stundām. Pasaki, paldies Dievs par šo dienu. Svētī man. Pasaki, Dievs kungs, ir pateicis uz tevi. Un zinu, un būs forši. Zini, kas tā darīja? Kurš to nošpikoja? No. Dāvids tā darīja. Viņš trīs reizes dienā lūdz Dievu. No rīta, pusdienās vakarā. Psalmos rakstīts. Un tā es tā domāju, ka mēs ar tā varam. Tā kā Dāvids. Jo viņš ir pēc Dieva sirds. Dievam patika. Dievam patīk, ka mēs lūdzam, ka mēs viņu slavējam, pielūdzam, godājam. Kāpēc mēs dziedam tās slavēšanas dziesmas? Dievam patīk, ka viņu slavē, pielūdz, godā. Tāpēc mums ir svarīgi lūgties, lai būtu svētīgs. Lai bērniem arī būtu svētīgs, visam tavam namam. Tas bija tas, ko es šodien gribu pateikt. Tad mēs slavēsim atkal to kungu, un tad mēs palūksim pa vajadzību.